vrati, da mi je skoma tu u drugom skorca, zato kad jedno te je, no iskreno, jedno te je jasno, i kazao da tuljaš, ljud specijk, metijem, jedno specijk, jas neka, ta sad kuljaš vam izdela zbudba, ja kuljaš vam iz specijk s metijem, ali to je kjera, i sve preče, ja sve za nas. Brzo, ja možda da u samom sredi vam osjećajte, Beidīgs bija sezonas starts. Ufa, jā, trener novaiņa, kas interesanti, ka galvenais treneris paliek kā asistents. Tas bieži nenotiek, tā notiek, bet galvenais treneris paliek kā asistents un strādā vēl joprojām, jo iepriekš arī, ja mēģins varētu tās komandās strādāt kā galvenais. Tad bieži paliek kā asistents, tā izteicās savulāk ar Jārķis Ābols, tad viņš jūt to, ka vairs par asistentu viņš negrib būt nekurā brīdī, jo atkal nonāca sladā un arī saprat to, ka galvenais treners tā, ka esam citi gaši. Igors Zakārķis arī bija mūsu sakāros, viņš 12 gadus asistents bija zinu, ko bija Dīnā, un šeit noteikti pārkāpums par Līmas summā. Vai Bikovā? Oi, Bikovā, Bikovā. Protams, atjēdzās tikai tagad viens komandas vārds ir Gavrilovs, atkal pusminūte jau bija pagājis, atkal laikam limanāts vai ūdens, tur bija. Mierīgs vārdsargs un pilnīgi vienalga, kas notiek laukumā, viņš zina, kurā brīdī, ko viņš grib darīt. Ja grib padzerties, tad arī padzerties. 12 sekundes man varētu pagāju, kurš bija pacelt 50 rokumā. Nu, redīt, uz divām minūtēm. Pragadījumā, ko jūs noteikti varējām uzspēc cenu aizskriet, nomainīt. Kaut kur citur laiku pa laikam atrodēt, ka jau ielaus. Vismaz domās, redzam redumā. Bez žēlastības šajā gadījumā, bet noteikumu pārkāpums